Kad Ventspilsnēcei Sanitai ienāca prātā apdāvināt trūkumā nonākušās ģimenes, viņa vispirms vērsās pēc palīdzības sociālajos tīklos. Tad kļuva skaidrs, ka to Ventspilsnieku, kas labprāt kaut ko ziedot, ir pietiekami daudz. Atsaucās arī Baiba Vanaga, kas bija jau ar pieredzi Ventspils augstskolas labdarības akcijās Radi brīnumu. Pirms gada saziedotās mantas krājās Baibas vienistabas dzīvoklītī. Nu tās tiek grupētas Sanitas mājās Lielajā prospektā. Šeit ir, jā, šeit ir sistēma tiešām, kur Baiba arī nu pat pārtaisīja. Vēl, nu tā kā, lai optimizētu to darbu. Šeit ir meiteņu drēbes, tur ir appavi, ziemas virsdrēbes, šeit ir puišu drēbes, virtuvē kā pienākās ir ēdiens. Nu šobrīd es domāju, ka tu jums var braukt pieredzes apmaiņā jau, ja? Bet cik jūs pašas ilgi varēsiet, vai jums pietiks spēka arī trešam un piektam gadam? Cilvēki taču gaidīs. Cilvēki gaida, bet manuprāt arī pagājušajā gadā mums bija tā, ka mēs bijām kārtīgi noņēmušās ar tiem visiem darbiem. Un tad, kad mums tas projekts beidzās, tad, protams, ir tā gandarījuma sajūta. Bet vienā brīdī tu domā, nē, man laikam nepietiks spēka vēl vienreiz to taisīt. Un tad pienāk novembris. Vietas atlicis pavisam maz. Viss saziedotājs tiek pāršķirots, drēbes un apavi salikt pa izmēriem, netīras, nederīgas un saplēstas lietas tiek izmestas, jo jebkura ģimene arī grūtībās nonākusi ir pelnījusi Ziemassvētkus. Bērnam prieks mantas, saldumi, tas jau ir, teiksim tā, viņu bērniem saldumi garšo tieši tāpat kā maniem, jūsu un visiem pārējiem. Ļoti laba sadarbība izveidojusies ar Ventspils sociālo dienestu, jo vispirms bija vajadzīga informācija. Tā kā Latvijā darbojās tāds datu aizsardzības likums, tad mēs nevaram, teiksim tā, piekļūt šādai informācijai, kuras ir tās ģimenes, kurām patiešām tas ir vajadzīgs. Vērsāmies sociālajā dienestā, kas tā kā piekrita, un sniedza mums informāciju pašu, bet nevis sniedza konkrēti par pašu ģimeni, bet tur tā procedūra bija tāda, viņiem bija jāpiezvana ģimene, jāpajautā atļauja, vai viņi piekrīt. Šobrīd ir tā krīzes situācija, tad mums nav svarīgi, kāpēc viņiem tāda ir un kāpēc viņi tur nonākuši. Mūsu uzdevums viņiem palīdzēt, tā kā tik no šī grūtā dzīves perioda ārā. Viņi ar smaidu un ar prieku sagaida. Ja cilvēki mazliet ka kautrēs tomēr no tā, ka nav dzīvē, varbūt viss salicies ideāli. Ir gan, ir dažādi varianti. Mums tomēr ir 31 ģimene. Šī nav ne biedrība, ne labdarības organizācija. Lai arī Sanita šajā veidā ir ieguvusi pat patstāvīgu darbu Ventspils sociālajā dienestā, šogad pašvaldība arī atvēlēs transportu un paceņas pa mājām jau izvedās ne tikai ar privāto ģimenes automašīnu. Facebookā publicējam informāciju, tabula ir izveidota, un tad arī mūsu līdzcilvēki Ventspilnieki atzīmējas, kas viņiem ir mājās un ko viņi var sagādāt. Nu, kas visvairāk nepieciešams šobrīd? Tas ir apģērbs apavi, ziemas apavi. Ir arī tāda lielgabarīta pretis, piemēram, veļas mašīna, galdi, skapji vai kumodas, kur ģimenēm nav kur salikt šīs mantas. Ja vairs nav kur apgriezties, ko tad jūs darat ar šiem skapjiem veļas mašīnām? Tas mums šobrīd stāv pie tajām cilvēkiem, kur ir gatavi dāvināt. Un tad rītā mēs plānojam organizēt transportu, savākt no viņiem un pataisno arī aizvest pie ģimenēm. Mantas sāka vākt jau 28. Novembrī. Līdz Ziemassvētkiem jāpaspēja izvadāt pa vairāk kā 30 adresēm. Šīs Baibai un Sanitai ir ļoti, ļoti aizņemtas dienas. Paceņas bērni ģimenēs nopelna ar dzejolīšu skaitīšanu. Pagājušā gadā man tiešām gribējās uzkavēties ar kopā ar tiem bērniem būt un tā iedvesmoties no tā viņa prieciņa. Gonta Porniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.